pilnīgi piekritu, ka rezultātus mēs redzēsim tikai pēc būtības nākamais pašvaldības vēlēšanas. Kāpēc? Tāpēc, ka tagad mēs redzēsim, vai tas vietvars, kas tagad ir ievēlēts, tas, kas nāca pie pašvaldības pārvaldes un kas tagad noteiks to dienas kārtību un menedžēs finanšu resursus pašvaldības, vai spēs ievērot arī tās maziņas pašvaldības, kas pievienotas pie lielākajām pašvaldībām, vai tiks atdzirdēt visi iedzīvotāji, vai lielāka daļa iedzīvotāju, vai atkal tiks atdzirdēt tikai aktīvākie un skaļākie kategorijas no tām iedzīvotāju grupam, kas dzīvo pašvaldība. Un tas viss arī parādīs galu galā to noslēgumo faktu, vai reforma bija vai nebija veiksmīga. Jā. Un svarīgākais, man liekas, ka jebkurai reformai nevis pats process, bet rezultāts. Ja rezultāts ir cilvēku vajadzību apmierinātība un tas apmierinātības pakāpes uzlabošanas, un cilvēku dzīves kvalitātes uzlabošana, tad reforma ir veiksmīga. Ja pēc 4 gadiem tas neparādīsies, nu, tas nozīmēs pēc būtības, ka reforma bija vienkārši kārtējais PR triks, reforma reformas pēc. Okay. Kā mēdz gadīties, bija. Labi.